vairākām ļoti būtiskām lietām saistībā ar situāciju Latvijas pastā. Pirmkārt, pēdējo dienu laikā esam saņēmuši informāciju par vairākām administratīvo izdevumu pozīcijām, kuras esam padziļināti pētījušas. Viena no šādām pozīcijām ir Latvijas pasta padomes priekšsēdētāja mācību komandējumi pagājušajā gada periodā starp septembri un decembri vairāk nekā 25 tūkstoši apmērā. Tas notiek laikā, kad Latvijas pasts saskarās ar finansiālām grūtībām, slēdz nodaļas, bija plānojis atlaist vairākus simtus darbiniekus. Vienlaikus jau pagājušajā nedēļā, nekavējoties, kad bijām saņēmuši šo informāciju, sabiedrību informējām arī par šo plānoto darbinieku pasākumu, kura tāme, kas nonāca mūsu rīcībā, sastādīja vairāk nekā 180 tūkstošus. Mēs atbalstam šādu veidu darbinieku pasākumus, bet pilnīgi noteikti neatbalstam šādu veidu ekstravagantas izmaksas. Līdz ko padomēji uzdevām, šādus jautājumus padziļināt vērtējām, šādu izdevumu pamatotību padomi izlēma atkāpties. Otrs lielais tematiskais bloks ir saistīts ar šo pārsteidzīgo, straujo nodaļu slēgšanas procesu. Arī tur faktiski jau no pirmās dienas amatā saņēmām trauksmes zvanus no faktiski visām iesaistītajām pusēm. Gan no darbiniekiem, tai skaitā darbinieks pārstāvošās arodbiedrības, no iedzīvotājiem, pašvaldībām, Latvijas pašvaldības savienības, mediju vides, tai skaitā abonētās preses izdevējiem. Visi bija vienisprāts, ka šī reforma, tā saucamā, norit nepārdomāti, nav saskaņota ar iesaistītajām pusēm un apdraud kritisku pasta pakalpojumu nepārtrauktību. Tāpēc mēs šo reformu apturējām, un, protams, ka šeit mums veidojās domstarpības ar uzņēmumu padomi par līdz šim realizēto Latvijas pasta biznesa stratēģiju. Es biju pārsteigts, ka ņemot vērā, ka jau pagājušajā gadā tika slēgtas vairāk nekā 60 pasta nodaļas, ka šo reformu neapturēja jau iepriekšējais ministrs. Katrā ziņā, līdz ko mēs iedziļinājāmies šajā procesā, sākām aktīvi strādāt arī ar visām iesaistītajām pusēm, kļuvām pilnīgi pārliecināti par to, ka šāda reforma nav turpināma, viņa noteikti ir pārstādāma, un sākām darbu gan ar uzņēmumu padomi, ar uzņēmumu valdi. Es ļoti ceru, kad ar uzņēmumu valdes priekšsēdētāji savā amatā nedarbojās neilgi, bet mums tomēr veidosies konstruktīvs dialogs, un mēs atradīsim veidu, kā nodrošināt to, lai pasts modernizējās, lai pasts rod iespējas rast ieņēmumus arī jaunos biznesa segmentos, bet vienlaiks nodrošina kritisku pasta pakalpojumu nepārtrauktību, tai skaitā attiecībā uz pensiju izmaksām, uz komunālo rēķinu nomaksu, uz sīkpaku saņemšanu un, protams, un šis ir informatīvās telpas drošības jautājums, arī abonētās preses saņemšanu. Līdz ar to esmu atvērts konstruktīvam dialogam ar esošo pasta valdi, ar topošo pasta padomi un, protams, ar visām kritiskām iesaistītajām pusēm, tai skaitām tām, kas pārstāv iedzīvotājs un Latvijas pasta darbiniekus. Kapitāla daļu turētāja pārstāvis, es atzīstu, ka redzējums, kāds valdīja Latvijas pasta padomē, ir būtiski atšķirīgs no tā redzējuma, kāds ir satiksmes ministrijā. Līdz ar to tālāko sadarbību mēs tiešām neredzam un es, jā, labprāt, pieņemu šo te pasta padomes locekļu atlūgumu. Tuvākajā laikā tad tiks izsludināts konkurss, un līdz tam laikam mēs iecelsim pagaidu padomes locekļus, uz kuru godaprātu un konstruktīvu sadarbību ceram arī turpmāk. Un ceram, ka arī pašreizējā valde būs uz sadarbību vērsta, Un būs gatavi pārskatīt esošos mērķus un procesus. Latvijas sakaru darbinieku arodbiedrība PRO ir gandarīta par to, ka satiksmes ministrija ātri noreaģēja un apturēja nepareizo stratēģiju mūsu prāt, kas izraisīja lielu šoku darbiniekos un arī sabiedrībā. Un šis ir ātrs, drosmīgs un precīzs lēmums attiecīgi arī likt pārstrādāt šo stratēģiju un lūgt jaunus autors šai stratēģijai. Viennozīmīgi tas ir leģendārs panākums arodbiedrībai, jo līdz šim tik ātri panākums sadarbībā ar ministriju nav gūti un transformējot šos lēmumus labvēlīgā gultnē darbiniekiem un tiešām likt padomāt, kā mēs varam
attīstīt darba vietas, investēt cilvēkos, investēt darba vietās un padomāt par uzņēmumu nākotni. Mūsu arobi ir ļoti aktīvi iesaistījusies pasts 2030 izstrādē. Mēs vienmēr esam nākuši ar labākiem priekšlikumiem un iniciatīvām un esam ļoti gandarīti, ka esam tikuši sadzirdēti šajā stratēģijas apturēšanas jautājumā. Un šo lēmumu pareizību apliecina arī tas, ka vairāk nekā 90% Latvijā aptaujoto iedzīvotāju bija pret agresīvo pasta nodaļu slēgšanu. Līdz ar to tas ir galvenais, un tiešām šī ir apsveicama ātra un pareiza rīcība arotbiedrības prātu. Apturēt šo stratēģiju un likt izstrādāt jaunu.